Nu, labdien visiem! Šodien ar jums šeit esam mēs. Es Indra, un arī Zanete nāks man palīgā. Un paldies visiem, kas ir atnākuši kuplā pulkā. Prieks jūs visus redzēt. Arī prieks redzēt tos, kas skatās mūsu Facebookā. Un šodienas tēma mums ir organismu atjaunošanas pamatprincipi. Ļoti tāds nopietns nosaukums lekcijai. Bet vai vispār tā lieta ir tik nopietna, kā mums liekas? Jo mēs jau zinām, kad ir mums dakteri, kas parūpējas par mūsu organismu, par mūsu veselību, par mūsu labsajūtu. Bet dabā ir savi likumi. Un dabā dzīvnieki, viņi zin šos likumus. Bet mēs esam aizgājuši stipri tālu no tā visa. Jo dabā dzīvnieks neviens nedzers ne Coca-Cola no bļodiņas, ne ķīseli, ne tēju, ne pienu, ne kafiju. Viņi visi dzers tikai tīru ūdeni. Tāpat tās arī viņi ēdīs dzīvu ēdienu, viņu nevārīs, nešmorēs, neceps. Un to, ko mēs darām, pilnīgi otrādi, ja, varbūt ir 20%, ko mēs uzņemam pārtiku, kas nav apstrādāta. Līdz ar to šie te visi procesi mūsu organismā, nu, atsaucās mūsu veselībā. Nav mums iedot šī instrukcija, kā mums ir jādzīvo, kā mums ir jāstrādā, kā mums ir, par strādāšanu droši vien ir instrukcija, jā, tu mācies, pēc tam tu zini, ka tev ir jāmeklē darbs, tev ir jāstrādā, tad tu strādā un tad tu ej pensijā un tas mums viss ir skaidrs, kā to darīt. Bet tieši par mūsu veselību nav mums šie te priekšnoteikumi no pašas mazotnes jau mācīti. Ne mums arī skolā kāds to ir mācījis. To mēs arī kā katrs savā dzīves periodā kaut kad šo te informāciju sāk uzņemt. Kāds arī varbūt tās tikai paļaujās uz ārstiem un gaida, kad kaut kas pats notiksies ar viņa organismu. Bet jubilējās, tad, kad mēs ejam ciemos, uz dzimšanas dienu pie kāda, pie mazbērna ejot, mēs jau viņam nesakām, nu, lai tev laba veselība. Mēs tā varbūt sakām viņa vecākiem, ja bērniņš ir slims, tad mēs to pasakām viņa vecākiem, nu, lai tavam bērnam ir laba veselība. Bet, jo par bērna veselību ir jārūpējis vecākiem. Bet tad, kad mēs jau esam pieauguši, un arī senioriem mēs ejot ciemos bieži vien, nesam kādu mazu nieciņu, kādu saldumu kastīti un sakam, nu, galvenais, lai tev tā veselība. Nu, uzdāvināt jau mēs tev to nevaram, bet galvenais ir veselība. Veselību mēs nevaram iepakot nevienā paciņā, apsiet ne ar kādu banti. Mēs tikai to varam vēlēt, bet ir jāsaprot, ka cilvēkam pašam ir jāinteresējas un jāmēģina saprast, kas tad ir tā viņa veselība, kā to viņš var sagalbāt ilgāk un lai nebūtu jānonāk līdz tam, kad patiešām vecumā mums ir visa nauda aiziet uz pārtikas veikalu un uz aptieku, ja, vēl komunālo rēķinu maksāšanā. Tāpēc jautājums ir, kā jums liekas, no kā tad ir atkarīga veselība? No kā ir atkarīga tā dāvana, ko mēs nevienam nevaram uzdāvināt. Kā jums liekas? Un tas ir pēc Pasaules veselības organizācijas datiem. Nu labi, sāksim ar to, ka veselība, kā izrādās, mūsu ir atkarīga no medicīnas, 8 līdz 12% tikai. Jo, protams, bez medicīnas mēs nevaram. Ir traumas, ir dažādi gadījumi, kad mums ir nepieciešama šī te medicīna un ka medicīna vienīgais mūs var glābt. Bet tas salīdzinājumā no 100% tas ir pats mazākais lauciņš, kas reāli būtu mūsu veselībai par iemeslu. Nākošais ir ekoloģija. Ekoloģija, protams, ir viss tas, kur mēs dzīvojam, ko mēs elpojam, kur mēs atrodamies kādā vidē un matus krāsojam vai nekrāsojam, ar kādām vielām mēs to visu darām. Un
visi šie elektromagnētiskie lauki, kas mūs ietekmē mūsu dzīvi, tas ir arī, tas ir viss no tā ir atkarīga arī tā mūsu veselība. Vēl mūsu veselība ir atkarīga no iedzimtības. Iedzimtībā ir loma, jā, iedzimtībā, bet ir daudzas lietas, ko jau mēs domājot par bērniņa radīšanu, varam mainīt. Ja mēs zinām to, ka ja mēs iztīram savu organismu, tad iespējams arī kādas alerģijas, kas ir bijušas mums varbūt agrāk, bet no kurām mēs esam tikuši veiksmīgi galā, arī nepāries šim te bērniņam. Jo, protams, no mums jau bērniņš augot mūsu funkciju, viņš jau saņem visu to labāko, bet, diemžēl, arī to visu sliktāko no mums, jo organisms jau dod bērniņam pēc iespējas visu vairāk. Un tālāk ir, nu tad šie vairākā 50% tad ir atkarīgs no mūsu dzīvesveida. No dzīvesveida, kā mēs veidojam savu ikdienas dzīvi, kādi ir mūsu priekšnoteikumi, kādām fiziskām aktivitātēm, pastaigām, vai ko mēs ēdam, kā mēs atpūšamies brīvdienās. Un tās ir visas tās lietas, kas ir ļoti saistītas, lai mums tā veselība būtu laba. Un mūsu radiniekiem nākot ciemos nav mums viņa jādāvina. Jo cilvēks ir pašregulējoša sistēma. Un tas nozīmē, ka visi šie te zobratiņi cilvēkam var iet skaisti sazobē, bet viņiem visiem ir jāgriežās vienlaicīgi. Viens varbūt ar lielāku ātrumu, mazāku ātrumu, bet visiem tiem jābūt ir vienlaicīgā kustībā. Un tāpēc ir līdzsvaram jābūt šiem te četriem faktoriem – fiziskajā, intelektuālajā, garīgajā un emocionālajā ziņā. Mēs šeit neredzam materiālo ziņu. Ja? Tas nozīmē vien to, ka, lai būtu cilvēks vesels, nav svarīgi, vai viņam ir daudz naudas, vai viņam ir maz naudas. Tas nav galīgi tas nosacījums, kurš būtu jāņem vērā pie veselības mūsu. Līdz ar to, saprotot, kad mēs nevaram tikai fiziski kaut ko darīt un nedomāt vairāk neko citu, emocionālā puse mums būs pilnīgi otrā plānā, vai atkal pilnīgi otrādi, mēs tikai strādājam, viss mums ir darbs, un mēs vispār atkal nenodarbojamies ar sevi nemaz liet fiziski. Un šim te visam jābūt sabalansētam, lai mēs šo veselību varētu sevī sajust un paši labi justies. Un tad nu mēs nonākam līdz tādām lietām, kā cilvēka organisms. Un tas ir tas, par ko mēs šodien vairāk tā arī smalkāk parunāsim, jo tieši tie jau ir tie dabas likumi, pēc kuriem mēs dzīvojam. Un ja mēs esam cilvēciņš ar visām acīm, ausīm un visu, ko matiem arī. Mēs sastāvam no orgānu sistēmām. No 12 orgānu sistēmām mēs sastāvam, kas ir nervu sistēma, sirds asinsvadu sistēma, kaulu muskuļu sistēma, elpošanas sistēma, zarnu trakts un vēl pārējās sistēmas. Līdz ar to šīs te visas sistēmas mūsos, ja strādās tā kā bildē parādīts kā pulksteņa mehānisms, tad viss būs kārtībā ar mums. Mums nebūs ne nogurums un mēs varēsim iet un kustēties. Tālāk šie te 12 sistēmas mums sastāv no orgāniem. Katrā sistēmā ir savi orgāni un no tā arī mums sastāv. Tālāk orgāni sastāv no audiem. Un savukārt audi sastāv no mazajām, visām daudzajām mūsu šūniņām. Mūsdienu medicīna darbojās lūk šajā te laukā. Mūsdienu medicīna skatās cilvēku orgānu sistēmās un orgānos. Ja kaut kas ir izaudzis pa lieku, to medicīna zina, kad var nogriezt. Ja mums kaut kur kaut kas nestrādā, viņi iedod zāles,
Bet ar zālēm mēs novēršam tikai sekas. Jo cēlonis ir jāmeklē dziļāk. Bet tajā ar zālēm, ar ķīmiskām zālēm mēs nevaram ieiet. Līdz ar to šodien stāstīšu jums par to, kad jādarbojas ir lūk šinī līmenī, šūnu līmenī. Jo, kā jau ir pierādīts 1912. Gadā, Aleks Karels, franču ķirurgs un biologs, ir veicis eksperimentu ar cāļu sirds audiem. Ievietojot tos mēģinē, viņš šiem audiem pievadīja visu laiku nepieciešamās barības vielas, kas ir nepieciešamas, lai vista gaļas mums varētu normāli dzīvot. Zinot to, ka normālā procesā vistas dzīves ilgums ir laikam 5-7 gadi, ja mēs viņu audzējam kā boileri vai broileri, bet tagad jau tās, ko mēs ēdam, viņas ir ļoti ātri izaugušas vistas. Un šīta eksperimenta, viņš šo eksperimentu veica 20 gadus. Viņš visu laiku pievadīja šiem te cāļam, sirds audiem, nepieciešamās visus minerāļu, minerāļu vielas un visus tās vielas, kas bija nepieciešamas, lai šie audi varētu dzīvot, un viņi dzīvoja. Līdz ar to viņš pierādīja to, ka mums šūnas, ja viņām dod to, kas ir viņām jādod, viņas nepārtraukti var atjaunoties un dzīvot. Jo nepārtraukti mums līdz pat mūsu miršanājumu, nepārtraukti mums miljoniem šūnu piedzimst jaunas un tikpat daudz mums nomirst. Tikai vienīgais ir jautājums, kādas piedzimst mums šīs jaunās šūnas. Jo vai mēs viņām iedodam to, ko viņām vajag? Ja mēs viņām, ja mēs vienkārši ar savu pārtiku, ar savu dzīvesveidu, daram tā, apēdam tur kotleti ar kartupeļiem, uzdzeram pa virsu kādu tēju, tad viņas arī tādas saņem šīs te barības vielas, jo mēs redzam racīm to ēdienu, ko mēs ēdam, vai tie ir salāti un olīveļa, vai tie ir kartupeļi ar kotleti. Bet mūsu šūnas to visu uzņem vai nu kā omega, kā taukskābes, vai uzņem to kā vitamīnus, vai kā aminoskābes, jo viņām ir vajadzīgi šīs te vielas konkrētās, ne tās skaistās ēdienu noformētās bļodas, kas mums ir priekšā. Tā kā praktiski ēdiens jau ir, jā, ēdiens jau parāda, kad mēs esam tas, ko mēs ēdam. Līdz ar to, jo mēs mazāk uzņemam to visu, kas mums ir nepieciešams, jo arī mūsu organisms to izjūt kā tādu trūkumu. Un vēl svarīga lieta ir tas, kādu mēs šo ēdienu vai dzērienu saņemam savā organismā. Līdz ar to, šeit arī var redzēt bildi par to, kad mūsu organismā visas mūsu orgāni atjaunojas. Un tas notiek, katram tas ir ilgāks laiks vai mazāks laiks, bet kuņģis atjaunojas, piemēram, kuņģa gļotāda atjaunojas 5 dienās. Ja mēs viņā, protams, bērsim iekšā atkal tur tikai ķīmiskas zāles pie kaut kādām kuņģa sāpēm un ēdīsim tur smagus ēdienus, protams, tas nenotika šajās 5 dienās. Bet ja mēs to ievērojam, visu to, ko vajag ievērot, tad mēs arī varam šos te orgānus mūsu visus atjaunot. Tas cilvēks kopumā var atjaunoties 5-7 gados. Un šūnām šis nepieciešamais uzturs tad ir 28 aminoskābes, 7 no tām ir neaizstājamās, 15 mikroelementi, kas mums ir jāuzņem, 12 vitamīni, 7 grupas fermenti un 3 neaizvietojamās aminoskābes. Un vēl svarīgi ir uzņemt mums arī vismaz dienā 1,5 litra bioloģiski pieejamu ūdeni,
Un tad ar to mēs arī varam šīm te šūnām aizvadīt tās barības vielas, jo barības vielas pašas tā neaizies līdz mūsu šūnām, jo mēs viņām nav, ja nav tā transporta, ar ko viņas varētu mēs aizvadīt. Bet ļoti svarīgi ir arī tas, kad, lai mēs ievērotu šo te skābi sārmu līdzsvaru. Un tas ir ļoti būtiski vispār pie mūsu dzīvības kā tādas noturēšanas. Līdz ar to es uzzīmēšu skābi sārmu līkni. Ja šeit mums ir, nu, rakstīsim 2,5, šeit ir skābs. Varbūt ar sārkanu. Ar sārkanu? Jā. Nevar redzēt, ko jā? Nu, ir sārkanais, arī tāds blāvs. Šeit būs sārmaina vide. Sārmains. Un pa vidu ir 7,0 neitrāls. Mūsu asinis starpšūnu šķidrums un limfātiskā sistēma. Mums ir rādītājiem jābūt 7,43. Tas ir tas rādītājs, pie kura mūsu organisms var justies ļoti labi, un ir svarīgi, lai šis rādītājs mums visos šajos trijos šķidrumos mūsu organismā tāds arī būtu. Mūsu audi, visi 70% ir viegli sārmaini mūsu organismā. Līdz ar to jāsaprot, kad šī te sārmainā vide mums ir svarīga uzturēt mūsu organismā. Jo, ja mums kaut mazliet ies uz šo pusi, tuvosies neitrālai vidē asinis. Tas nozīmē, ka mēs ļoti ātri varam saslimt. Mēs varam dabūt insultu, infarktu. Jo tā līkne ļoti īsa, maza. Jo 7,1 mums iestājas nāve. Ja asinis mums ir pH līmeni 7,1, mums iestājas nāve. Un ko dara mediķi, ja? kad cilvēks ir jau tādā besamaņas stāvoklī, ka tuvu infarktam, kad viņi atbrauc, ko viņi laiž mūsu asinīs? Viņi laiž mums nātrija klorīdu, viņi mūsu organismu sārmina, jo mēs paši to neesam darījuši, un mēs esam savu organismu tik tālu noveduši, kad mums jau asinis ir kļuvušas jau praktiski neitrālā pozīcijā. Viņi mūs sārmina asinis, lai mums dotu šo te dzīvību, ja? Tad ir jautājums, kāpēc mēs tā kā negribam to darīt ikdienā, lai paši varētu labi justies un nebūtu jāapgrūtina mūsu tik ļoti aizņemtā medicīna. Tālāk par šiem te divām lietām – starpšūnu šķidrums, limfātiskā sistēma. Protams, ja mēs ēdam termiski apstrādātu ēdienu, kuram pH līmenis ir pārsvarā pie 3. Ja mēs dzeram sulas no tetrapakām, kurām arī ir 3 pH līmenis, bērnu suliņām pat 2, ja? Protams, drīkst. Bet vai ar zināšanām tavām tu to vari atļauties? Tas jau ir cits jautājums. Drīkstē drīkst visu. Protams, ka visu drīkst. Jā, kola arī ir viens no tiem, kas ļoti izvada mums visus mūsu minerāļus, kas mums ir tik ļoti nepieciešami no asinīm. Tas ir magnīs, nātrīs, kālīs un kalcīs. Kalcīs ir tas, ko iedzerot kolu, mums krītās uzreiz šis te pH līmenis, mums krītās uz trīnieku. Organisms mums ir tik gudrs, ka viņš cīnās, lai mēs varētu dzīvot un mēģina celt atpakaļ mums šo te pH līmeni. Bet uz kā pamata tad viņš to var celt? Viņš to var celt tikai un vienīgi ņemot no mūsu organismu šos te minerālvielas ārā. Kalciju. Tās minerālvielas, kas ir mūsu organismā jau, mūsu kaulos, mūsu nagos, mūsu matu saknītēs,
viņš jau ir sastrādāts tādā formā, ko viegli atgūt atpakaļ. No viņiem viegli ir paņemt. Jo, ja mēs apēdam to ēdienu, tur ir ļoti grūti organismam pārstrādāt, lai šie te visi mūsu orgāni saņemtu atkal šos te minerālu vielas tādā veidā, kā viņām ir jāuzņem. Līdz ar to vieglākais ceļš ir paņemt no mūsu šīm te visām mūsu orgānu, nu, ne orgānu, kā to saukt, nu, no matiem, nagiem, no ādas, no zarnu trakta sieniņām, no visādiem orgāniem mūsu iekšējiem. Līdz ar to, tas ēdiens, viss, ko mēs pārsvarā lietojam, tas ir jau skāps ēdiens. Ir, protams, arī mums organismā vietas, kurā vietā mums ir jābūt vāji, tā zem neitrālā 6,5 pH līmenim. Tas ir mūsu organismā, ir dažās zarnu trakta nodalījumos, ir jābūt šādam te pH līmenim sievietes makstī, bet tas ir arī praktiski vienīgais. 7 mūsu organismā ir pH līmenis kuņģī, bet tikai tajā mirklī, kad viņš ir neitrālā stāvoklī, kad viņā nav ēdiens, tad viņā ir šī kuņģa sulas, nu, skābes pH ir neitrāls. Kolīdz mēs sajūtam ēdienu, ēdienas smaržus, redzam ēdienu, mums jau rodās šie te fermenti, un mums kuņģa sula attiecīgi sāk gatavoties, lai viņi varētu saņemt šo ēdienu, pārstrādāt, un viņi kļūst skāba. Bet, ja mēs šādi te savu organismu, nu, barojam visu laiku ar ne tādām lietām, kā vajadzētu, tad pie šī te mūsu organismā tomēr šie starpšūnu šķidrums un lipātiskā sistēma lēnām tomēr jau dodās uz šo te pusi. Un tad mēs sākam sajust, mums attīstās tādas lietas kā tā. Tālāk, te jau mēs varam sajust, nu, savu organismu jau tādu piekusušu, nogurušu un neko nedarot un nemainot savu dzīves veidu. Mums, protams, var lēnām tuvoties vēl tālāk šī te saskāpšana organisma. Un tad mūsos attīstās baktērijas kā streptokoki, stafilokoki. Mēs dodamies pie ārsta, kas mums arī uzstāda diagnozi un dod mums arī zāles, ar ko ārstēt to, ar diagnozi ar galotnīc, kas ir prostatīts, urinīts, cistīts, bronhīts, artrīts. Vienkārši šī te ir organisma saskāpšana. Un lietojot kaut kādus ķīmiskas vielas, ko mums dakters pasaka ķīmiskas zāles dzert, mēs šo te organismu vēl vairāk skāpinām. Un sāk mums jau rasties fermentatīvā nepietiekamība. Līdz ar to mums šīs te visas vielas mums arvien sliktāk sāk pārstrādāties organismā. Un tālāk jau mēs varam nonākt vēl vairāk saskābinot organismu, mēs varam nonākt jau pie vēl nopietnākām slimībām, jo mēs dzīvojam tomēr, nu, tādā vidē, kur apkārt mums ir nepārtraukti, ir dzīvnieki, ir dažādi baceļi, vīrusi, un mēs arī varam savā organismā dabūt šos te tārpus un vēl kādus iemītniekus, apakšķīrniekus mūsu organismā. Un viņiem ļoti patīk šī te skābā vide mūsu organismā, jo, ja ir sārmaina vide, tādi mums nedzīvos organismā. Līdz ar to mums ir jāsaprot, ka jo skābāks paliek mūsu organisms, jo vairāk mums ir iespējams saslimt, sliktāk justies un mazāk mums ir enerģija. Tāpēc ļoti svarīgi mums ir uzņemt tieši sārmaiņus produktus. Un viens no pašiem būtiskākajiem priekšnosacījumiem tas ir ūdens, kāds mums ir jāuzņem. Bet par to arī mums pastāstīs Zane vēlāk mazliet, jo
tagad nāk Zane mums pastāstīs par, par kas vajadzīgs šunai. Kas vajadzīgs šunai. Jā, paldies tev. Jā, sveiki. Zīmēs, jā. Sāku zīmēs. Jā, bet to, to jau varēja atstāt. Tad mēs strādājam šajā šunu līmenī. Jā. Es uzzīmēšu to pašu šunu, jā, tad es zīmēšu veco labo zīvi, kad ir šūna. Viņa tātad dzīvo starp šūnu šķidrumā. Jūrīt sarkumā varbūt tās sēdās. Jūrīt labi. Var redzēt, Jūrīt? Nezinu. Tāda laimīgā šūna. Mazliet pēc haizīvas izskatās, bet to lēk. Tātad viņa dzīvo 70% tur ir ūdens. Un kas tad te šūnē ir vajadzīgs? Faktiski, lai viņa dzīvotu ilgi un laimīgi, lai viņa nenovecot tik strauji. Viņai pirmkārt ir vajadzīgs tas, kā mēs teicām, ūdens un skābeklis. Tas ir katru dienu viņai vajadzīgs. Tātad viņai vajadzīgs šūnu uzturs. Viņa vajag pabarot, tātad viņa vajag aizsargāt. Jo viss apkārt mums nepārtraukt ir vienkārši dažādi toksīni un visas šīs, šīs vielas. Tātad aizsardzības, kābeklis, ūdens un pats svarīgākais, kas viņai vajadzīgi, tā ir attīrīšana. Vismaz divreiz gadā. Tā, nu tad es sākšu ar ūdeni, kas ir viens no vissvarīgākajiem, jo bez ūdens nav skābekļa, jo ūdens ir tas, kas pienas šūnē skābekļa. Un vēl viens faktors ir tas, ka skābeklis dzīvo tikai sārmainā ūdenī, viņš vispār skābā ūdenī, viņš nepiesaistās. Jā, velga mārgalva, jā, jā. Tā tas ir. Tā tad. Ūdens. Faktiski 70 kilogramīgam cilvēkam, man nav piemērs, kuram 70 kilogram man nav, tad viņam ir 49 litru ūdens viņā iekšā. Tas ir milzīgs daudzums. Tas līdz ar to tas ir ļoti svarīgs faktors cilvēka dzīvē. Ūdens. Un 5 litri ir katram cilvēkam asinis, 2 litri līmfa, starp šūnu šķidrums ir 14 litri, un paša šūna satura 28 litrus ūdens. Tas ir milzīgs apjoms, un mēs vispār neaptveram, cik tā ir liela nozīme ūdeni mūsu dzīvē, jo faktiski bez ūdens tā šūna viņa vienkārši noveco un viņa nomirst. Tāpēc katru dienu, tātad ir tie fakti, kas, kas ir vajadzīgs, tad ūdens tās. Katru dienu cilvēkam ir jāuzņem pietiekami daudz tīra ūdens. Un tas... Tev ir slaids, jā? Jā. Tad tam ūdenim jābūt tīram. Viņš nevar būt ar visādiem hlora piemaisījumiem un dažādiem citiem metāliskiem savienojumiem. Tātad viņam jābūt viegli mineralizētam ar organiku, jo neorganika vienkārši nosēžas uz kauliem, uz... vienkārši mums nosēž uz locītām un veidojas akmeņi un viss kaut kas tāds. Tāpēc, piemēram, nopērkot kaut kādus sintētiskos kalcijus, viņi visi vienkārši nosēžas. Viņiem ir sekundāra vispār pozitīva ietekme. Es teiktu, ka ir negatīva. Tāpēc vienmēr jāsaka, lai tas būtu dabīgs produkts. Tātad viņam jābūt ir oksidēšanās, redzēšanās potenciāli negatīva. Tas nozīmē, viņam jābūt dzīvam ūdenim. Ko nozīmē oksidēšanās, redzēšanās potenciāls? Mums tieši tikko nesen bija diskusija par to, kur laikam es... Tātad, viņam ir jābūt vismaz, lai izvadītu liekās skābes no organismu, tam redzēšanās potenciālam jābūt vismaz 50 milivolti. Kā piemērs, krāna ūdens Rīgā ir no 150 līdz 300 milivoltiem plusā. Tātad, krāna ūdens Rīgā ir apmēram šāds, jā. Ja? Tātad viņš ir negatīvs, viņš ir nedzīvs, jā. Viņš ir pozitīvs lādēts. Ja viņš ir pozitīvi lādēts, viņš vienkārši atņem šūnai enerģiju, tas nozīmē, viņš ir nedzīvs. Un, bet lai šūnai būtu, lai viņa netiktu tā kā nogalināta, viņam jābūt dzīvam ūdenim, un tas ir tas optimālais. Te ir ļoti forša schēma, cik, piemēram, dzīves vai nedzīves ir katrs šķidrums. Piemēram, Coca-Cola netiķis ir plus 400, tad iedomājieties, cik viņš ir nedzīves. Un kas tur ir?
Tāpēc saka, piemēram, ka bet tad laba kafija, te ir uzrādīts, ka kafija ir plus 175, bet laba kafija un labs sarkanvīns un laba zaļā tēja ir plus 50, tas ir tāds jau uz robežas. Faktiski jāraugās, lai nekas nebūtu, tas ORP nebūtu lielāks par šo. Tiklīdz viņš ir tie plusi aiziet lielāk, viņš jau nodara organismam lielāku skādi nekā labumu. Tad ORP, ja, oksidēšanas reducēšanās potenciāls, vai viņš ir dzīves vai miers. Tātad ūdenim jābūt ir dzīvam, virsmas spraigumam jābūt apmēram 43. Tātad, kas mums skaitās denijā uz kvadrātu centimetru. Tā, es mazliet pastāstīšu par virsmas spraigumu. Var cakot šūnai, ne, es sākšu to, atkal, te bija krāna ūdeņa, tad krāna ūdeņa virsmas spraigums ir ap 70. 3? Varētu tā būt? Man liekas, ka 73. Jā, 73. Es domāju, 75 vai 73. Savukārt... Yeah. 73. Yeah. Savukārt, tas ir krāna ūdens, jā? Savukārt šūnas starp šūnu šķidrumu, virsmas spraigums, manuprāt, ka ir 45. Tas nozīmē, ka krāna ūdens, lai viņš tiktu šūnā... 42, manuprāt, bija. Nu, ne, kaut ko... Nu, ap, jā, ap 43. Lai viņš vispār iekļūtu šūnā. Jā, lai viņš vispār iekļūtu šūnā, faktiski tas krāna ūdens, viņam tas virsmas spraigums. Tas virsmas spraigums norāda to, ka, ja to pilītu uzpilina uz taisnas virsmas, cik viņa liela, jā, piemēram, dzīvsudrabam ir virsmas spraigums kaut kāds, 300, starp 300 un 400, jā. Viņi tā kā bumbiņi ir, ja? Tas virsmas spraigums, viņš saglabā to molekulu. Līdz ar to, tad... nu jā, un tad tam ūdenim jābūt ir tāda virsmas spraigums, viņš vispār tiek šūnā iekšā un spēja ievadīt jebkādu to uzturvielu viņam. Bet organisms, protams, ir tik spēcīgs, ka viņš šo visu, piemēram, to pašu ūdeni, kas ir krāna ūdens, viņš viņu spēja pārvērst, nu, tā kā samazināt, lai tiktu tā šūnā, bet ar gadiem, jo vecāks cilvēks, un viņam grūtāk ir to veikt, un līdz ar to tā šūna viņa tik labi neiztīrās no visām toksiskām vielām, kas viņā uzkrājas, un viņa ātrāk noved, vēl ātrāk novedzu. Līdz ar to, tas ir vēl viens parametrs, tad vēl ūdenim jābūt sārmainam, par ko jau tikko Indriņš stāstīja, jo tikai sārmainā ūdenī nedzīvo visas baktērijas, vienšūni, parazīti un dažādi vīrusi un slimības. Plus vēl ir tāds Otto Warburgs, jā, viņš ir Nobela prēmijas laureāts, viņš pierādīja to, ka sārmainā ūdenī nedzīvo vēršūnas. Viņš par to dabēja Nobela prēmiju. Vēl par pH, ko arī Viti Indriņa nepieminēja. Es vienkārši pastāstīšu par to, ka, piemēram, pH okeānā ir no apmēram 7,8 līdz 8,1. Un zinātnieki bija izpētījuši, kad vaļi, kas dzīvo tādā sārmainā okeānā, viņa šūnas ir vecam malim, ir tādas pašas šūnas kā 3 mēneši vecam malēnam. Nu, ka pārcakot tā šūna, viņa vienkārši tajā sārmainumā, viņa nenoveco, viņa to struktūru nemaina. Līdz ar to, man liekas, ka viņa ir ļoti, ļoti ilgi dzīvo, vai ne? Es neesmu. Piemēram, upļu ūdeņos pie pH 6 vienkārši dzīves sāk mirt. Pie pH 3 nav dzīvības tādos ūdeņos. Vienkārši tur nespēja nekas vairs uzturēties. Tas tā vienkārši maz atkal par to pH. Un vēl par to, ka tā ir tik jūtīgi tie rādītāji, tie pH, ja piemēram pH paceļ tikai pa plus 0,15, tas ir, nu, faktiski, tas ir ļoti maz, tikai ja paceļ mazliet, tad skābekļa daudzums palielinās par 60%. Nu, asinīs, tas ir ļoti, ļoti strauji, tīpaši par to jādomā sportistiem. Jo sportistiem tā ir vislielākā problēma, ja nav skābekļa, nav enerģijas. Bet tas ir jebkuram cilvēkam, nav skābekļa, nav enerģijas.
faktiski visbiežāk kā cits sūdz, ka man nav enerģijas, es neko nevaru. Tad ir jādomā par to, kādu ūdeni dzer, kādu skābekli elpo vai vispār elpo, cits vispār aizmirst, ka jāelpo. Jo faktiski to pH var piedzīt ar savu asinīs, ar šiem elpošanas vingrinājumiem, piesātināt sevi uz skābekli ar varu bez maz vai, nu, iedzinot iekšā, bet ja savādāk nevar uzņemt to sārmai, nu, sārmai no vidu uzdāt. Tā. Ja tie svarīgākie ūdens rādītā, man pasādīt arī pH. Jā. pH arī var izmērīt katram individuāli vai šķīdrumai ar lakmusa papīrīšiem. Jā, ja kāds gribu. Mēs to varam pēc tam izmērīt vienkārši, jo siekalā man vidēji būtu jābūt 7,4. Nu, tas būtu tāds optimālais. 7,4 pH. Šitā nemērīšu. Kola. Runājot kola, man draugi nosvērtu, viņš teica, ka man tiešām grib domāt, ka gribētu ilgi dzīvot. Viņu vēl sāk audzināt. Jā, viņu vēl sāk audzināt, mums tas nav veselīgi. Kur jā. Nu, jā, mēs pa ūdenes tāsim, tas uzreiz arī pastāstīšu, kā tad mēs atdzīvinām ūdeni. Mēs atdzīvinām ar tādiem koralmaiņu, tādiem maisiņiem. Tas ir tāds maisiņš, ko ieliek uz 1,5 litru ūdens. Un viņam tie parametri ir faktiski viss, ko es nosaucu, tādi viņam arī ir, kāda būtu vajadzīga šūnai. Plus vēl tie koralmaiņi ir no Okinavas reģiona Japānā ņemti no tādiem sango. Sugas koraļiem, kas ir viena no 2500 koraļu sugām, un līdz ar to tie koraļi ir samalti, un viņi sastāv, satur visus mikro makro elementus, kas nepieciešami šūnē 700 gabalu tie svarīgākie, un faktiski tādējādi viņi tiek papildināti sūdums, un viņš paliek, tātad viņš ir dzīvs, viņš ir šūnē pieņems ar zemu visu spraigu, un es galvēju neizstāstīju, kas ir? Viegli sārmaiņas. Viegli sārmaiņas, jā, viņš ir tieši tāds kāds vajadzīgs, kas neidrozē liekās skābes, tikai viņi nedrīkst tātad dzep pēc ēšanas, jo viņš ir sārmaiņas, bet mums ir kuņģa sula, kā jau Indra stāstīja, skāba. Tas nozīmē, ja mēs uzdzeram virsū uz tikko pār apēsta ēdienu, tad kuņģa sula, viņa atšķēdās, viņa vairs nav tik skāba un nespēja tik labi sagramot, un atkal veidojas toksīnu, tos nesagramotās pārtikas. Tātad katru dienu cilvēkam vajadzētu izdzert ūdeni, bet tas svarīgākais priekšnosacījums, cik vajag ūdeni izdzert, tā ir formāli, tātad 30 ml uz 1 kg ķermeņa svaru. Katrs pats sev aprēķina, cik viņam vajag dienaktī izdzert ūdeni. Tas nav sarežģīti. Un tas ir tas optimālākais. Bet esmu principā sievietēm, vīriešiem pat 40 ml. Jā, attīroties, tas skaits ir pat lielāks, kad cik, nu, tas apjoms tik jāaiziet tas ūdens, jo bez ūdens vienkārši šūna nespēja attīrīties un ja nespēja saņemt šo parības vielas. Nu, tāpēc, bet ja... Bet, ja tieši tādēļ, ja tikko sākt dzert ūdeni, nevajag galvenais sākt strauji dzert, vajag vienkārši pakāpeniski, ja, piemēram, pierast tik daudz dzert, un katru dienu pa vienai glāzē vairāk un vairāk, jo, ja uzreiz sagāzīs to, kas ir jāsagāž, tad vienkārši nierēm būs šoks un veidosies tūstus. Un... Nē, nu šoreiz ar ūdeni nevajag jokoties, viņš ir pietiekami svarīgs faktors mūsu organismam vajadzīgs, un plus vēl... Ir cilvēki, kas sāk dzert šo te koraļu ūdeni, un tādi, kas vispār nav dzēruši, viņi saka, viņi neticēja, ka viņi sāk dzert to ūdeni. Un viņi nevar ar krūzi rokās staigāt visu, man tracim tie cilvēki, kas staigāt pudelītēm rokās, nik pa 5 minūtēm. Bet tās ir ļoti veselīgi. Es nevaru, bet zināk, tā, tu esi no kaut kā atkarīgs, zināk, tu esi nebrīvus, lai es palicis. Tu esi pie kaut kā pieķēries, un tagad tu staigā par dzīvi, pieķēries pie tās pudeles. Nē, tā ir attieksme, tāpēc, ka visnībā ir ļoti bieži tā, ka tad, kad tu pierod, piemēram, pat mazi bērni, pēc biorezonanses principa, viņam var nolikt parastu ūdeni un koraļu ūdeni sataisīt. Un pat tās mammas, ka bērni nav dzēruši ūdeni un ir aizcietējumi bērniem maziem, tā ir ļoti vēl problēma patiesībā. Un viņš prasa man to ūdenīti,
Nav jau pa lielam arī ir tā, ka ja pa dienu nepadzert, tad var arī vakarā padzerties. Tas ir kāds katram ir tas dienas tas, ritms jā. Un tas savs pieņemamais stāvoklis, bet ir jādomā par, nu, par veselību, kā atvainies. Nu, tie, kas attīrās un atjaunojās, tie zina to starpību. Mm. Un vislabāk, protams, ūdeni dzert no paša rīta, tukšā dušā. Vispār ūdeni mēs dzeram tikai tukšā dušā, 20 līdz pusstundu pirms ēšanas vai arī pusotru līdz 2 stundas pēc ēšanas, nekādā gadījumā. Nu, tāpēc vajag saplānot to ikdienu. Un vislabāk ir no rīta, ir zinātnieki pierādījuši, ka 640 ml ir tas fantastiskais daudzums, kas ir vajadzīgs izdzert no rīta tukšā dušā, lai tas ūdens veselīgi izcirkulētu visām zarnām un visu atmodinātu. Tas ir tas burju skaitlīs tilpums. Tas ir kā, kuram sanāk. Man, piemēram, no rītēm ir tādas divas krūzes vienkārši. Tur es izrēģināju, ka man ir kaut kāds 680 ml sanāk izdzerot. Bet tu vajag darbi no rīta lēnā garā, tukšā dušā, tomēr bērns gatavojas dārziņu. Mēs viņi ir aizvesti, pēc tam man sāks brokstis viss cēlēs. Bet tas ir katram individuāls jāatrod. Tas savs piegājiens un cikls. Un siltu. Jā. Starp citu, par to siltu, ko es teicu par to virsmas spraigumu. Jo siltāks ūdens, jo viņam mainās tas virsmas spraigums, viņš paliek zemāks. Piemēram, atkal es ņemšu to krānu ūdeni, ja viņš ir 20 grādos šāds, apmēram 73 tie deni. Tad, piemēram, 100 grādos viņš jau ir 58 deni. Viņš jau samazinās. Siltāks labāks? Jo siltāks jā. Ūdens, jo viņam tas virsmas spraigums samazinās, viņš labāk tiek šūnā iekšā, viņam nav tik liela tā pretestība. Un tāpēc, piemēram, tā, kad cilvēks slimo, viņam tā iekšējā temperatūra paaugstinās, un tā šūna labāk, viņai tas virsmas spraigums arī līdz ar to pazeminās, un viņai vieglāk izvadīt to vīrusu, to toksīnu, kas viņam iekšā ir sakrājies, tas tāds... Mazs skrīvs, vispār silts ūdens ir daudz, daudz veselīgs, jebkuros apstākļos, es vesels vai slims. Nu, viņš ir jau silts. Jā. Tā, uzzīmēšu vēl vienu. Par to, kas visvairāk cieš no ūdens trūkuma mūsu organismā. Smadzeni. Jā, es ar citu jā. Smadzeni, Jo smadziņu šūns mums sastāv no 90% jā. Ļoti, viņš ir ūdeņainis ļoti, ļoti. Tas ir liela ūdens bumba, tā kā tas viss mums ir tā saformējies. Nu, ir, protams, cilvēki, kuriem ir tūs, kas nu tur var redzēt bumbu. Tātad smadziņas. Tātad smadziņas, no kā vislabāk barojas un kas viņam ir vairāk vajadzīgs, lai viņas darbotos. Vīna. Aminus kā? Nu, vispār jau glikoze. Glikoze, jā. Un glikoze uzsūtas tikai kur? Jā, pagājušās lekcijas tēma. Glikoze uzsūtas tikai tad, ja ir skābeklis. Ja nav skābeklis, glikoze vispār neuzsūtas un sākas galvas sāpes un viss kaut kas. Un tātad, kas skābekli pienas mums? Ūdens. Jā. Ūdens. Nu, es saku, glikoze uzsūtas tikai tad, ja ir gaiss. Nu jā, un ja mēs rāpojam arī. Jā, un faktiski, nu, bet ūdens tomēr tas svarīgākais, tas pienas ir. Plus vēl tam ūdenim jābūt ir vainu lielākam vai otrādu uzīmē. Tātad lielākam par 7 BH tam ūdenim jābūt, lai tur vispār uzturētos. Glikoze. Glikozi mēs uzņemam, tie ir cukuri, tie ir jebkurš ēdienas, nu, enerģija, tā ir ātra enerģija, faktiski. Tiklīdz smadzenes nesaņem šo enerģiju, tā zūda dažādas orgānu darbības funkcijas un pat hormonu sāk jukt un mēs tik labi nedarbojas. Faktiski šī tā schēma, tad smadzenes ir tās, kas visvairāk izjūt šo ūdens trūkumu, sārmainu ūdens sevi. Bet saka, jā, kad apēdam šokolādi, un tad, nu, tad mums ir enerģija un vēl... Un labi jūtamies, vai ne? Labi paši sajūt visu raiziet. Jā, un viss ātrāk ir dabūt sārmainu un dzīvu ūdeni ar šo H5. Viņiem ir tas oksidēšanās reducēšanās potenciāls mīnus 500.
Mīnus 5, jā, tas nav. Jā, viņš ir, nu vienkārši, es neko neesmu labāk atradusi, ar ko ātri atdzīvināt ūdeni un sasārmināt. Tas vienkārši unikāli, un viņš arī uzlabo visas šīs pašsajūtu un izturību, jo viņš ir spēcīgākais antioksidants, manuprāt, dabīgais. Es neko labāku neesmu atradusi vēl. Par ko man vēl jāpastāst? Es varu stāstīt, es stāstīju. Jau, tad mēs dzīvtību nodzēsim, bet mums ir... Bet toksīniem. Es vēl tu? Ne, toksīni. Jā. Tātad. Toksīni, mums tad piedalās divi veidi toksīni. Ir ārējie un iekšējie toksīni. Tātad ārējie ir egzotoksīni, tas, kas mums vidū, arī tā ir sadzīves ķīmija, kā mēs uzņemam toksīnus. Tas ir gaiss, tas ir viss, kas no āras nāk. Tātad un ir iekšēji endotoksīni. Tie ir, no, kas veidojas no iekšējiem procesiem, jo enerģijas visu laiku, šūnas visu laiku pārstrādājas. Viņām taču arī ir dažādas izvada, viss kaut ko viņas izvada, es pat nezinu, kā viņas savas. Toksīnas izvada, jā, un var sākot, un ar to arī organismi jātiek galā. Plus vēl, ja mēs uzēdam tātad skābu ēdienu, tas viņam vēl lielāku slodzi ir ar šiem toksīniem tiek galā. Tātad mums ir 80% ūdeni šķīstošie toksīni. Un 20% pārsvarā ir tātad tauko šķīstošie. Nu tā, kā ūdenī šķīstošos toksīnus, mēs daudz mēs zinām, ka mēs varam dabūt ārā vismaz ar ūdeni un H500 kopā saliekot. Tas vienkārši ir fantastiska bomba. Viņi uzreiz 90% apmēram toksīnus izveda. Un tauko šķīstošajiem toksīniem tur mazliet sarežģītāk ar tiem tur. Jā, palīdzat aknei. Tātad aknei ir tā, kas pārstrādā šos toksīnus un te ir mieras. Nu tā, mērķi, skaidrs. Tātad. Un tad mēs vislabāk sākti ar šo komplektiņu. Tur tieši iekšā ir tātad ūdens, H500, ar ko mēs izvedam tā audinī šķīstošos toksīnus. O lecitīds un asimilātors ar tauko šķīstošos toksīnus. Tātad asimilātors tad mums paliks sašķelt to pārtiku, lai neveidos vēl vairāk jaunu toksīnu tieši tauko šķīstošie. Un lecitīds palīdz izdzīt žulti un stiprināt aknu, lai viņi spētu cīnīties ar tauko šķīstošiem toksīniem. Tātad. Nu jā, un vajadzētu gadā vismaz divreiz veikt dziļu attīrīšanu pret helmu, pret dažādiem parazītiem, vīrusiem, viedšūņiem un var sakot visiem svešajiem, kas ir mūsu. Ko nozīmē dziļo? Nu, Elam, nu... Nē, es neko dzert tikai ūdeni? Nē. Jā, sap citu nedrīkst neko neēst un tikai dzert ūdeni, jo... Mēs tad gribam, jā, iztīrīties, bet vai tie mūsu apakšīrnieki, mēs ar viņiem neesam sarunājuši, ka mēs neēdīsim, viņi tā ēst grib. Ja mēs viņiem nedodam ēst, ko viņi dara, viņi sāk mūsu dziļāk iet iekšā. Un, jā, tāpēc nedrīkst nekad badoties, pirms nav iztīrīts organisms. Jo mēs nezinām, kas mūsos iekšā, jo patiesībā mēs varam ar jebko apēst un piesārņoties. Nu, tā ir tāda nepatīkama, bet tā ir tāda fakts, tāda tēma, kas tā vienkārši ir, ka līdz ar to vajag divreiz gadā iziet vismaz pretparazitārās programmas, un, kas nav tikai vērsts uz parazītiem, bet viņas arī uz šiem vienšūņiem un vīrusiem un dažādām patogēnām vielām. Tā ir kola vada. Nu, jā, kola vada, bet to nevar uzreiz tā iziet, nekad nav sagatavots organismus, ar to nedrīkst sākt. Vislabāk ir vienkārši sākt ar parastiem toksīniem, vienīgais tur nav iekšā pretpēcitārā programma. Nu, par to, kas mēs arī kopā varam pastāstīt arī par šitiem visiem, nu, kādas tad varbūt mums tās parazīta klātbūtnes, jā, organismā, kuras mēs gan, man liekas, visi, kas esam nonākuši šeit, mēs ar kaut ko esam no tā jau saskārušies un sapratuši, ka no tā var tikt vaļā. Un līdz ar to mums katram ir bijusi kaut kāda jau problēma, varbūt ne konkrēti varbūt ar parazītiem, bet ar organismu saskāpšanu.
un tādām lietām, bet patiešām šīs te ir, nu tas ir tikai tāds neliels uzskaitījums, ja cieta vēda ar izeju. Tur var būt gan parazīti vainīgi, gan ūdens mazlietošana, nu arī citas, protams, problēmas. Arī tāpat caurēji atkal tieši šie te paši parazīti var būt vainīgi. Gāzes un vēdera uzpūšanās arī, kad mēs arī pabarojam savus apakšķīrniekus ar kaut ko tādu, kas viņiem ļoti patīk, un viņi tad tur uzdzīvo vienkārši mūsu vēderā. Ja? Vai vienkārši savērojušās patogēnās baktērijas un nav labās mikrofloras, arī tas var būt par iemeslu. Ar citu mūsdienās ļoti tas ir tā aktuāli, jo skābā vidē labās baktērijas nu, negrib dzīvot, viņas nelabprāt vairojas. Viņām vajag sārmaiņu vidi, līdz ar to tas viss bifido baktērijas, kas nepieciešams, tas bezmazēji papildus, gan arī mūsdienās ir jāuzņem, jo mēs nespējam to mikrofloru uzturēt tik sārmaiņu, tik dabīgi. Un jā, un arī vēdera problēmas bieži vien ir saistīts ar to, ka mums trūk šie fermenti, kas mums palīdz sastrādāt šo ēdienu. Jo pašā kuņģī, kur ir skāba vide, ēdienas tur, tas arī ir pierādīts, tur ir veikts eksperiments, vārīt vardas kājiņi ir ielikta iekšā kuņģa sulā. Un viņi tur ir stāvējis ļoti ilgi. Bet tad, kad ir ielikta kuņģa sulā iekšā jēla vardas kājiņa, viņa ātri vien ir sairusi. Tas nozīmē, ka kuņģa sula arī nepārstrādā mums šo ēdienu. Viņa sāk vēju šo procesu tālākai darbībai, nododot tālāk jau uz 12 pirkstu zarnu, kur mums šī te fermentatīvā sistēma visa pieslēdzās un palīdz sastrādāt to ēdienu. Līdz ar to tas ir arī bieži vien ārstējot kaut kādas kuņģa sāpes, mēs dzeram tabletes, bet nedodam fermentus, kas ir īstenībā pie vainas šīm te lietām. Arī anēmija mums var būt tīri no tā, kad mums ir parazīti, kas vienkārši izdzer mūsu asinis dienā pat līdz 40. Askarīdi, jā. Jā. 40 mililitri. Asins izdzer. Pārpiņš. Nu jā, es vildes neliku iekšā tās briesmīgās, kas mums ir pieejamas, lai nu tā. Arī ādas problēmas. Ļoti daudz tagad pēdējā laikā ir sevišķi ļoti daudz parādās ādas problēmas. Un cilvēki to mēģina ļoti risināt no ārpuses. Nu, arī ādas ārsti, jā, nu, man pašai ir bijusi pieredze. Un man liekas, mums visiem ir bijusi pieredze, jā. Ar to, kad protams, kad aizejot pie ārsta, mums tiek izrakstīts šīs te smēris, ar ko smērēt šo ādu, bet mēs reāli netiekam šo cēloni nerisinot, mēs netiekam no tā vaļā. Un tad arī iztīrot organismu atrisinās tās problēmas. Tāpat nervozitāte. Tas arī ir, kad mūsos kaut kas var dzīvot. Un tas ir vienkārši. Jā. Un bērni būs, un arī mēs pieaugušie. Zobu griešana. Tas arī ir tas pats, kad mēs nevaram mierīgi gulēt naktī, arī tieši bērniem vairāk. Jo bērni ir vairāk, tieši ar to dabu tajā vidē viņi ir, tajā pašā smilšu kastē viņi spēlējoties, tur var atrast arī kādu garām gājušu kaķīti, kas tur bijis, ir kaut ko atstājis. Un tas viss ir tas, kur mēs dzīvojam, nu, mēs dzīvojam tādā vidē, kur ir mums pieejami šie te visādi baceļi, oliņas, visādu parazītu, ko mēs varam arī ielpot un bērni arī bieži vien apēst. Mm. Un tāpēc bērni ir jātīra pat biežāk, jā, ne tikai. Jā, bērni ir jātīra pat biežāk. Un tur bērni dārzā savā starpā visu. Nu, viņi tad bučojās, viņi tā visu, ko tur dara, jā, viņi var. Un tāpat dzīvnieciņi mums ir mājās, kas arī pārnēsā šos te parazītus, jo to, ka dzīvnieki ir jātīra, to mēs visi zinām. Arī pirms koraļu klubu to mēs visi zinājām, jā. Bet tas, ka mums pašiem ir jātīra organisms, jā. Un jādzer. Un jādzer, nu jādzer. Jā, vīns, jā, kā teikt. Jādzer ir ūdens. Ūdens, pareizs ūdens mums ir jādzer. Un arī parazīti var būt iemesls pie svara problēmām. Gan pie palielinātas svara, gan arī pie pazeminātas svara. Jā, viņi prasa, viņiem tā vajag to saldumus, ļoti, ļoti tīpaši sēnītēm, arī ne tikai parazītiem, bet arī sēnītēm, viņiem garšo saldumu. Un bieži ir tā, ka, es taču esmu pārēdis, bet kāpēc man tik ļoti gribas
tagad konči vai šokolādi. Gribas tieši saldi, jo tieši tas saldēs, tas vislabāk viņiem garšo, jo viņi zina, uzēdot saldumu, tavs pH kritīsies, tu paliksi skābāks un mums būs foršāka ballīte šeit. Jo sārmainā vidē viņiem nepatīk. Jā, un arī skābā vidē mums arī krītā šī te imunitāte. Arī tas mums vienkārši kļūstam mēs vairāk uzņēmīgi pret šiem te visām sēnītēm, baktērijām un visu pārējo. Jā, tā es paslēgšu uz priekšu, ko mēs varam pastāstīt, ja mums kāds vēl. Jā, ir tie divi mūsu organismu attīrīšanas ceļi. Viens ceļš ir, kad ir šī te slimība mums konstatēta, tad mēs lietojam zāles un tālāk jau mums ir tad jautājums, ko tālāk darīt, jo labāk jau mums nepaliek. Uz kādu mirkli kaut ko mēs nomācam, bet labāk mums nepaliek. Un ja kādam liekas tas pareizais ceļš, tad īsti nebija vērts nemaz te klausīties to visu. Nu kā, pasaulē man liekas, ka 500 tūkstoši zāļu izgudrots, bet mēs jau veselāk no tā nepaliekam. Bet zāļi vēl vien vairāk un vairāk tiek izgudrots. Bet... Un ārsti ir vien vairāk, un diagnosticējošās iekārtas arī mums ir vien vairāk. Bet tās slimības paliek ar vien sarežģītākas, un vīrusi parādās ar vien vairāk visādi. Mutanti, mēs teikti. Jā. Dīvēli, jo pagājuši gadu tīpaši bija ļoti izteicis kaut kāds mutējošais gripas vīrus. Ar augstu temperatūru. Nu, kaut kāds dīvēns, viņš bija tik nedabīgs un tik tāds, ka man liekas, ka tie vīrusi tiek palaisti bez mazajai speciālai. Mēs tikai slimot un pirktu zāles un nomārdzinām zāles. Un tad ir otrs ceļš, kur mēs saprotam, kad mums ko vajag mūsu šūnai, mēs ar viņu to visu darām, mēs viņu pabarojam, apmīļojam, psiholoģiski viņu arī apmīļojam. Un līdz ar to mums ir vesels organisms, mums ir harmonija mūsos. Dzīves ritms mums ir pilnīgi savādāks. Es kopš tīri savus bērnus. Jā. Faktiski, nu jau viņi divus gadus tiek tīrīti 4 gadā, viņi man nav slimojuši. Pilnīgi gribas kaut kur piesis, tiešām nav slimojuši. Jā, kaut kādas iestas klepus, nu tāds bērnudāras kaut kas, bet bieži vien tas arī tas klepus un tas iestas jūtas varētu tādu psihoemocionālo stāvokli, bet nu, nevis tāpēc kaut kāds vīrus noķers, bet tīri, nu tā, gribas ar mammu. Jā, kaut kas gadās ļoti ātri, nu tik ātri vispār, uzreiz ūdens H500, mēs sasāram vienam momentāli un vienkārši pēc schēmas visu darbojamies un skatāmies kādu vēl blakus. Efekti vai klepus kaut kādu labkritus iedodam klāt. Nu, var sakot, mums ir savas schēmas, ja ir kādi jautājumi, vienmēr taču var pajautāt mums. Jā, nu tas ir viennozīmīgi skaidrs, ir, ja klausās to mūsu tagad lekciju kāds darba devējs, ja? Kas viņiem būtu jāved pie viņa darbiniekiem, ar kādām lekcijām būtu jāiet, ja viņš grib, lai viņa darbinieki strādā pilnvērtīgi, neslimotu, lai neslimotu viņu bērni, kurus atkal tāpēc darbinieks ir izrauts no ierindas, ja? Tā kā, nu, te ir vienkārši tikai jābūt sapratnē, ja, par to visu. Jo mums stāv mājās visiem, jā, mums attieciņā stāv, es neņēmu tos produktus, lai nesamaisītu te galvu ar visiem viņiem, bet mājas attieciņa mums sastāv tikai no korēļu produktiem, un mēs zinām, katrā mirklī, ko mēs varam iedot, un mēs varam iedot gan bērnam, gan pieaugušam, nevis kā aptiekas zāles, kas ir tikai konkrētam tur vecumam tādam domātas vai tādam, vai viņas ir domātas tikai degunā pilināmas vai tikai ausī pilināmas. Te mēs varam šos produktus lietot un ārstēt sevi un ar dabīgām vielām. Tie ir parazīta apkarošanas mūsu produkti, skaistie, bet nu, par tiem ir atsevišķi lekcijas, jā. Vienkārši tās visas ir, pa lielam tās ir rūgtvielas, kas nepatīk mūsu parazītiem. Un tāpēc mēs vienkārši viņiem radām tādu nepatīkamu vidi mūsu organismā, kad viņi, nu, viņi grib mūs pamest. Viņi negrib vairs ar mums draudzēties, ja? Jo ar ķīmiskām zālēm, ko mums izraksta pa vienai laikam tajā tabletē, ja? Mēs varam nogalināt, ja mums ir organismā kāds pieaudzis tārps, ja? Mēs viņu nogalinām, bet viņš jau ir savus pēcnācējus radījis. Un ūliņas šī te tableta nepaņem. Un pēc kaut kāda laika mums atkal tas pats viss. Viņš tad viss šī astoņi tagad ir vienlaicīgi aizlietot. Tas ir vienkārši.
Vienkārši tikai tāds uzskat. Tur veikaliņā var paskatīties, tur ne tikai 8 produkti, tur stāv 150 produkti. Jā. Vai man viens saņem vai divi? Nē, tāpēc ir šie konsultanti, kas izstāsta to programmu, skatoties katram individuāli, pirmkārt dēles. Ir arī produkti, kas vairāk ir tā kā piemērot pieaugušiem, ir kas vairāk tā kā bērniem, tīpaši pa fermentiem runājot. Nē, tas vien, katram ir individuāli. Tas tā nav. Pieaugušam, piemēram, kas ir vajadzīgs vienam pieaugušam, atpriekš tādu. Priekš tādu satīrīšanas. Nu, tas, tad mums tie parazīgi, piemēram. Es teiktu, ka priekš pirmās reizes noteikti vajag kādu fermentu, kas to visu sadala, tad viņi nav. Man te nav fermentu, jā. Tad melnā rieksta lapa ar garliku. Nē, nepietiek ar to. Un šeit ķiploks ir arī savādākā formā. Viņš ir attīrīts no viņā nav tās eļas. Viņš ir kapsuliņā sausā veidā. Līdz ar to mēs to ķiploku nevaram tik daudz apēst, kā te ir vienā mazā kapsuliņā iekšā, jo viņiem vajag tā kārtīgi iedot. Ar to ķiploks arī tur ir jāskatās tās devas, kādas viņas ir, jā. Šeit ir tā, ka tajam vienā mazā kapsulā ir vesela galviņa ķiploka. Vesela galviņa, tas ir... Es nekad nevarētu uzreiz tā apēst, piemēram, divreiz vienā no rīta. Jā. Nu jā, jā. Tā sēļas, mums kā arī ļoti zēni trakt daudz. Ļotāk, jā. Jā, es vienreiz apēju divas galvenīgs, un pēc viņas viss nākamācīja. Jā, jā, nu šeit viņš ir uztaisīts tādā formā, ka viņam nav tās skaidrinošās eļas nav klāt. Mm-hmm. Viņš smaržo tāpat tā smarža, viņam ir, jā, tam pulverītim, mm-hmm. bet... Redziet, tik sarži. Nav. Nu, lai tas nav vienkārši. Tāpēc divas galvenīgs un lokās, un tad... Par sevi. Un tad vēl zivtiņai mūsu. Vajadzēja arī paēst. Jā. Tad, kad ir viss iztīrīts, tas viņas akvārijas, jā, un piepildīts ar tīru labu ūdeni, tad arī viņai vajag paēst. Un paēšana, protams, arī šeit ir par tām šķīstošām, nešķīstošām šķiedrvielām, kas mums ir jāuzņem, jā, par mikro, makro elementiem, par fermentiem, visu, ko jau stāstīju, kas mums ir nepieciešams mūsu šūnai. Tas mums ir jādod viņai nepārtraukti. Nevis kaut kā īpaši, rudenī, kad visi sāk slimot, tad mums tagad ir vitamīni jādzer. Tāda mums reklāma iet pa televizoru, un to mēs tad tā kā arī apzināmies un saprotam. Bet mums ir jāsaprot, ka tā mūsu šūna jau dzīvo katru dienu, un viņa grib katru dienu paēst, un viņa grib paēst to, ko viņa saprot, ko viņa māk uzņemt sevī. Un lai mēs viņu varētu pabarot, tad mums ir arī šīs te... viņas pabarošanas visādas iespējamas lietas. Viens no tiem arī ir šis tā delišana kokteils. Un kas ir ļoti labs arī man mazbērni dzēru un viņam jogurta ļoti garšo. Jā, kā jogurta vietā. Un uzņem viņi visu šos te nepieciešamās minerālu vielas no rīta tādu kokteilu uztaisot. Tad zēdīns var neiet, tad tikai šito iedzeru visu? Vīriešiem mazliet pamās. Pamās. Nu jā. To var vienu ēdienu reizi aizstāt, piemēram, brokastis vai vakariņas, bet visas ne. Nē. Te nav mums tādu produktu, ar ko varētu aizstāt. Tie ir uztur bagātinātāji, ar tiem nevar aizstāt ēdienu reizi, jā. Bet gaļa, teiksim, tad ir vajadzīgi vai nav vajadzīgi? Protams, kad ir. Ir vajadzīgi. Zivs ir vajadzīgi. Bet ne certa gaļa. Nu, protams, labāk viņu apstrādāt savādāk, jā, bet nu jēli, jā, nu. Jā. Pēc tam, pēc tam tā, kāds olīgs. Tur ir. Jā. Es nejūs, ka tur ir. Man tur taču ir. Nu jā, jo... Tā parafājt uzreiz uzreiz ir suna simulātori. Un dzīvam mierīgi. Jo kāpēc ir sushi dod klāt šīs te asās gašvielas? Tieši tāpēc, lai mēs viņus šo te, ja mēs apēdam kaut ko un pēkšņi apēdam to zīvi vai kas tur mums ir, mēs viņu apēdam un dabūnam sev kādu tur apakšīmieku, mēs ar šo te, jā, ar aso mērci, mēs viņu arī uzreiz nogalinam, jā, tāpēc arī ir, nu. Arī dievidos, kāpēc ir čilī tik ļoti populārs, jo tā vienkārši muģi no visādām baktērijām, vīrsi. Tas ir pēc Ķīnas brauciet, man viss samaisījās tā vēdrā, bet man joprojām man atgāja. Tad ir tīpaši jāiztīrās. Jau kādus cik 20 uzmūkos. Bet nekas, nu vajag nesāt visu.
Es zinu, ka aizemes daudziem ir ļoti liela problēmas, jo tur ir savādāk tie parazīti veidi nekā pie mums, un cilvēks to ļoti jūt. Nu jā, imunitāte vēl arī novaināta, jā. Vispār tie, kas ceļotiem, man liekas, ir tīpaši vajadzētu regulāri attīrīties. Nu, tas, tur vienkārši nav jautājumi, vai vien nevajadzētu. No mēs ceļojot jau zinām, ka mēs ņemam līdzi atkal. Jā. Maisiņu ar savām zināmajām lietām, kas mums atkal ir, kurām mirklī var palīdzēt. Nu jā, un ir viens ļoti brīnišķīgs mums komplektams. Tāds vesels zaņu trakts saucās. Viņā ir iekšā jau antiparazitārā programma, plus ir šūnu uzturs, pēc tam atjaunot arī visu mikrofloru. Un, nu, tas tāds maigs, foršs tiešām komplektiņš, tādos trīs posmos, tieši 30 dienām paredzēts, kurā iekšā jau ir šis ūdens. Vienkārši ar ko attīrīties un iemācīties un sajust atšķirību, kā ir, kad ir tīrs organisms un pabarot šūnu līmeni. Jā. Tas tāds sliņķu komplekts. Un ko maksā šitie komplekti? Nu, to jā, to visu veikalā var noskaidrot un mēs varam pastāstīt. Jā, tā kā. Jā, nav noslēpumi, nav noslēpumi. Bet jautājums, cik katrs ir gatavs maksāt par savu veselību, tad ir jautājums tā. Cik mums viņa ir novērtējama, ja? Tā pati dāvana paciņa, ko pašā sākumā jau stāstīju. Un aizsardzība, jā. Vēl viens no tiem faktoriem mums ir aizsardzība. Atkal, kā mēs varam aizsargāt savu organismu, ja? Nedodot viņam kaitīgas visādas vielas un sekojot līdz visam tam, lai mūsu organisms justos labi. Kā tas viss ir pieejams pie mums. Nu, šeit tā būvēja, tā kā kaut kas vēl var būt tas. Ļoti apēdējies. Tā kā, ja jums ir kādi jautājumi, lūdzu, droši variet sazināties ar mums. Cerams, kad sapratāt no tā visa, ko mēs jums stāstījām, kaut ko. Un tas ir un pamatu ir doma, jā, un kāda varbūt doma ir aizdomāties par kaut ko vairāk. Un tas varbūt sākumā liekās šausmīgi nesaprotami un neskaidri. Bet to mēs paši zinām pēc pieredzes, ja, ka tu sāc to saprast un sāc saprast tavu organismu un iedziļināties viņā un kaut mazlietiņi saprast, ko tu no viņa gribi un kā tu viņu sajūti, tad jau mēs esam uz pareizā ceļa. Vienkārši vajag sākt soli pa solīti, nevien uzreiz hops, lai tiekšā tad tiešām var sajūt un apjūt, bet kaut kā sanāk vienkārši ar ūdeni. Var nepieciešamā ūdens daudz un pamazām soli pa solim, kamēr tiešām tiek sajūt, jo ūdeni lietojot sajūt uzreiz, nu nevis uzreiz, bet pēc kāda laika to efektu. Jā. Piemēram, es pati sajūtu efektu, nu tā, ka nu, tiešām tie produkti strādā tikai pēc 3,5 mēnešiem, bet es zinu, ka man ir meitenes, kas jau pēc divām nedēļām zvana un saka, vau, es vienkārši lidoju, kas notiek. Tas ir katram tik ļoti individuāli. Es nezinu, kā būs tev, bet mums palīdz. Jā. Tā kā, un arī, protams, ir daži, kuriem tas ļoti ilgs process ir, jā, un lai gan atkal, ja viņam parāda to anketu, ko viņš ir aizpildījis sākumā, tad viņam ir brīnumi, viņš saka, jā, bet tik daudz, kas ir izmainījies, vienkārši mēs tajā savā steidzīgajā dzīves ritmā, mēs pat nepamanām tās mazās lietiņas, kas mums ir mainījušās, jā, un mums tad jau liekās tā, ka nekas nav mainījies, bet īstenībā mainās. Nākiet mūsu pulkā, mēs vienmēr esam gatavi jums palīdzēt. Un mainīsim savu dzīvi. Paldies jums! Visu labi!